ka ziņo slimību profilaks un kontrolas centrs iepriekšējā diennaktī Latvijā tika veikti 8670 COVID-19 testi, konstatēti 930 jauni saslimšanas gadījumi, kas ir rekordliels skaitlis. 11 cilvēki mira, 3 vecuma grupā no 55 līdz 65 gadiem, 5 vecuma grupā no 65 līdz 75 gadiem un 3 vecuma grupā no 75 līdz 95 gadiem. Kopumā kopš pandēmijas sākuma ir saslimuši 19307 Latvijas iedzīvotāji, savukārt mira 235. Pagājušā diennaktī Latvijas slimnīcās tika nogādāti 92 cilvēki. Pat laban stacionāros atrodas 552 pacienti ar COVID-19 diagnozi. 503 cilvēkiem saslimšana notiek vidēji smagi, 49 pacienti ir smagā stāvoklī. Pagājušā diennaktī Daugavpils reģionālajā slimnīcā tika uzņemti 15 cilvēki, izrakstīti 7, mira 2. Šobrīd Daugavpils reģionālā slimnīca boksos atrodas 72 inficētie, no tiem 59 ir daugavpilieši, informē medicīnas iestādes sabiedrisko attiecību nodaļa. Jaunākajam pacientam ar koronavīrusu ir tikai 17 gadi, vecākajam 90, vidējais pacientu vecums 65 gadi. No visiem ārstēšanā esošajiem 12 cilvēki atrodas smagā stāvoklī, 10 no tiem ir daugavpilieši. Reanimācijā atrodas 3 cilvēki, visi mūsu pilsētas iedzīvotāji. Daugavpils pašvaldība izsludināja konkursu Daugavpils bērnu un jaunatnes sporta skolas direktora amatam. Tagadējais sporta skolas vadītājs Imants Utinants nolēma doties pelnīt atpūtā. Kā pastāstīja sporta pārvaldes vadītājs Jūris Tivriņš, Imants Utinants uzrakstīja iesniegumu par aiziešanu un jau decembra vidū amatu atstās. Ar prasībām, kas izvirzītas pretendentiem, var iepazīties pašvaldības mājaslapā. Daugavpils bērnu un jaunatnes sporta skolas direktora alga ir 1328 eiro. Ik viens interesents var iesniegt savus dokumentus līdz 21. decembrim pa pastu uz adresi. Daugavpils pilsētas dome, Krišēņu Valdemāra iela 1, LV 5400 vai personīgi ierasties darba laikā pašvaldības informācijas birojā, kā arī nosūtīt elektroniski parakstīt dokumentu uz e-pastu info@daugavpils.lv. Tālrunis uzziņām 654-04-344. Pērnā gada vasarā Daugavpils pensionāru sociālās apkalpošanas teritoriālajā centrā sāka īstenot energoefektivitātes paaugstināšanas projektu. Būvniecības darbi rit uz priekšu un tuvojas noslēgumam. Drīzumā pensionāti iemītnieki varēs priecāties par izremontētajām un skaistajām telpām. Projekta rezultātā tiks nosiltinātas ēkas ārsienas, jumta pārsegumi, cokols pamati, lodžiju grīdas un ārsienas, renovēta apkuras sistēma, izbūvēta karstā ūdens cirkulācijas sistēma un rekuperācijas ventilācijas sistēma, kā arī modernizēta apgaismojuma sistēma, uzstādīta ugunsgrēka atklāšanas un trauksmes signalizācijas iekārta un labiekārtota teritorija. Uz doto brīdi ir pabeigta lielākā daļa no inženieru tīklu atjaunošanas darbiem dzīvojamās telpās. Pirms lietus sezonas uzsākšanas tika veikta jumta renovācija un siltināšana. Līdz apkuras sezonai renovēta un pieslēgta apkuras sistēma. Turpinās fasādes siltināšana, pandus ierīkošana ieejas mezglos un daži citi darbi, kurus būvnieki grasās pabeigt tuvākajā laikā. Protams, bija daži sarežģījumi, bet mēs tos operatīvi atrisinājam. Klientu apkupas procesu tās nekāda veida neuztraucēja. Visi ir pabaruti, apkupti un atrodas siltumā, kas ir īpaši jūtams ar jauniem radiatoriem. Katru īmitnieku individuāli informējam par remontdarbiem un to, ka uz laiku būs nedaudz jāmaina ierastais dzīves ritms. Bet pēc tam varas atgriezties savas izremontētajas istabiņas. Viņi izturēs ar sapratni un tagad ar interesi palūgu un pārsteigu laika vēro ārpusē notekušas fasādes remonta darbus. Priecēs, ka viņu mājas kļūst skaistas un sakoptas. Pensionāta darbiniekiem šobrīd jārūpēs nevien par iemītnieku komfortu, bet arī par viņu drošību. Pandēmijas laikā iestādē ir stingra karantīna. Visiem iemītniekiem un darbiniekiem tika veikta testēšana, visiem rezultāti bija negatīvi. Jauni klienti tiek pieņemti tikai ar negatīvu COVID-19 testa rezultātu. Klienti nedrīkst pārvietoties ārpus pensionāta teritorijas, bet labprāt pastaigājas svaigā gaisā tepat blakus iestādei. Uzņemt viesus pagaidām arī nevar, taču radinieki un draugi drīkst nodot paciņus un dāvanas, lai svētku gaidīšanas laiks būtu gaišāks un priecīgāks. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko... Trīs vides objektu,
karietes, četru zirgu, ķerboņa un fotorāmja iepirkšana Ziemassvētkiem šobrīd ir uz jautājuma zīmes. Smart Solutions Europe, kas konkursā ieguva tiesības tos veidot, atteicās no pašvaldības pasūtījuma. Kā pastāstīja vicemērs Jānis Dukšinskis, iemesls ir saistīts ar pandēmiju, un firma baidās, ka nespēs izpildīt pasūtījumu. Savukārt otra firma, kas piedāvāja izpildīt šo pasūtījumu par lielāku summu, ir gatava to izdarīt, taču trešais pretendents ar visdargāko piedāvājumu iesniedza sūdzību. Rezultātā izreču, ka izdosies iekļauties termiņā, kas minēts līgumā, un uzstādīt karieti 11. Decembrī praktiski nav. Atgādinām, ka konkursā piedalījās trīs firmas, kuras pieminētos vides objektus bija apņēmušās izveidot Smart Media par 71 060 eiro, Alpha Baltic Media par 78 050 eiro un International Electronics and Programming Crafts par 78 382 eiro 26 eiro centiem. Sagaidot Ziemassvētkus, Vienības nama koncertzāle un LRT Plus aicinos festivālu Daugavpils Restardīju 2020 apburošo klasiskās mūzikas pasauli. Gaidam jūs pie televizora ekrāniem, norādītajos laikos LRT Plus kanālā. Sestdien, 5. Decembrī, 12.30 un 18.30 satikšanās koncerts. Spēlēs orķestris Daugavpils Simfoniete un viņu draugi. Talentīgi dziedātāji un mūziķi, kas zimuši Daugavpilī. Dirigents būs Aivars Broks. Tiks spēlēta klasika, romantika un arī modernā mūzika. Savukārt svētdien, 6. Decembrī, 12.30 un 18.30 uzstāsies opera dziedātāji, kas satricinājas daudzu pasaules valstu publiku – Sonora Vaica, kā arī Latvijas Nacionālās operas vadošā pianiste Ilze Ozoliņa. Jūs dzirdēsiet skaistas melodijas no Mozarta, Puccini, Fauré, Bizet operām, kas paudīs mīlestības noskaņu. Aizdedzināsim otru advents sveci, lai pasaule kļūtu gaišāka, un izbaudīsim skaisto klasisko mūziku LRT Plus ēterā. Gada noslēgumā pašvaldību struktūras apkopo darba rezultātus, analizē paveikto un sniedz daudzveidīgus statistikas datus. Nesen to paveic arī Tūrisma attīstības un informācijas aģentūras speciālisti, apkopojot datus par aizvadīto tūrisma sezonu, kas šogad izvērtās diezgan sarežģīti. Salīdzinot ar pagājušo gadu, tūrismu, kultūras izklaides un aktīvās atpūtas objektu apmeklējumu skaits, ieskaitot rīkotos pasākumus, samazinājās par 38%. Kopumā tika reģistrēti 212.196 turismu objektu apmeklējumi. Galvenais samazinājuma iemesls bija koronavīrusa pandēmija, kas būtiski ietekmēja daudzu vietējo un ārvalstu ceļotāju plānus. Tomēr, ņemot vērā salīdzinoši labo situāciju šovasar, Daugavpili biežāk apmeklēja vietējie Latvijas turisti, aptuveni 84% no kopējās plūsmas. Ārzemnieku vidū lielāko aktivitāti izrādīja mūsu kaimiņi, igauņi un lietuvieši, no kuriem daudzi apceļoja Latgali ilgāk par vienu dienu un savā maršrutā iekļāva konkrētas vietas Daugavpilī un Daugavpils novadā. Šajā sezonā visvairāk apmeklētie turisma objekti bija Marko Rotko mākslas centrs, Latgales zaudārs, Daugavpils cietokšņa kultūras un informācijas centrs. Ņemot vērā situāciju ar COVID-19, daudzi apmeklētāji jau iepriekš pieprasīja informāciju par nepieciešamiem piesardzības pasākumiem, apmeklējot konkrētu objektu. Šogad daudzi turisti apzināti izvairījās no iespējamām cilvēku pulcēšanās vietām, tāpēc dažādas Daugavpils zaļās zonas, it īpaši promenāda pie Lielā Stropo ezera, kļuva par populāriem galamērķiem. Šeit gada siltajā laikā pulcējās gan aktīvās atpūtas cienītāji, gan tie, kas vienkārši vēlējās mierīgi pastaigāties labiekārtotā vietā. Lai gan koronavīrusa pandēmija aizvadītajā turisma sezonā ieviesa savas korekcijas, tomēr tā kardināli neapturēja šajā nozarē strādājošo iestāžu darbību. Tāpēc turisma objekti ar optimismu lūkos uz nākamo gadu un cer atgriezties pie aktīva darba. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.